Re! Viss ēters ir te! Es savos koncertos tiešām ļoti labprāt un ļoti bieži iekļauju latviešu komponistu skaņdarbus. Un es esmu pamanījusi, ka publika tiešām kā tādam magnētam latviešu mūzikai pieķerās un ir tāda vilkme un parādījusies zināma interese. Un man jāteic, ka beidzamo gadu laikā mana publika jau gaida, kad es spēlēšu atkal latviešu mūziku. Man likās, bet tiešām ir pienācis laiks uzburt tādu Latvijas ainavu, uzburt stāstu par to, kas ir Latvijas vēsture, kas ir Latvijas cilvēks, un to izstāstīt tikai mūzikā. Nu jau Elbas filharmonija būs tūdēļ tieši 6 gadi, un nu ir izskanējis pilns, apjomīgs latviešu mūzikas vakars.